Re! Viss ēters ir te! Īsfilmu dizaina stāsta ideja par Latvijas izcilākajiem dizaineriem 20. Gadsimta 60. Līdz 80. Gados aizsākās krietnu laiku pirms pandēmijas. Bet tieši sarežģītais laiks apliecināja, cik liela nozīme ir iespējai mākslu baudīt digitālā versijā. Pētījām, skatījāmies, kā to dara Luzianas muzejs, Tate Modern, MoMA, jo šī virtuālā vide paliek aizvien aktīvāka, lai arī attālinātā veidā cilvēks var uzzināt daudz ko par mākslu un dizainu. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs izvēlējās filmēt trīs dizaina korifejus – Artūru Riņķi, Jāni Borgu un Valdi Cēlmu. Paraugu stunda jaunajiem dizaineriem par dizaina domāšanu, ko tagad visi runā, ka bija svarīgi, ka šis uzraksts ir ļoti vienkāršs, lieli burti, spēcīgs, stiprs, Rīga ir stipra pilsēta, izturējusi visus vēsturiskos pārbaudījumus un bija ļoti svarīgi, lai ir šī garumzīme. Un tā latvietiskā piederība nevis Riga ar punktu, bet Rīga ar garumzīmi. Un tad mainījās saimnieki, Norvēģi atnāca, Tieto Ojāra ābola plakan iznīcināja un visu pārvērta stiklā. No 79. Gads, kad Artūrs prata izveidot šo kinētisko objektu tik universālu. Un Artūrs Riņķis ir sakta, kas ir latviešu etnogrāfiskais simbols, arī tēlainais simbols. Katra no trim filmām ir 15 minūtes gara, bet tajā sakoncentrēt ne tikai dizaineru stāsti, bet arī pētnieciskais materiāls. Un redzams arī mākslinieku radošais process. Filmas režiju veidojas Mārs Maskalāns. Kā pats Jānis Borgs saka, kad viņš nav mākslas zinātnieks, viņš ir mākslas apskatnieks. Un tieši šī te sintētiskā pieredze labā, radošā cilvēka pieredze un ļoti laba zināšanu bāze, kas vispār par aktuālajiem notikumiem pasaulē, kas daudziem 80. Gados bija tikai diezgan miglains priekšstats. Šajā filmā atklājās visa Borga spēja redzēt laukumu. Mākslas zinātnieces Irēnas Bužinskas sarunas ar dizaineriem saglabāsies pilnā apjomā kā arhīva vērtība. Neliela fragmenta no īsfilmām jau tagad aplūkojumi muzeja ekspozīcijā. Īsfilmu dizaina stāsta pirmizrāde 3. Novembrī Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Ilze Strenga, Raimunds Rumba, Latvijas televīzija.